Sveicināti! Šodien raidījumā saudzēt, saglabāt, samīļot dabu runāsim par tādu jēdzienu kā aprites ekonomika. Un izskaidrosim to, kāds šim jēdzienam un aprites ekonomikai ir sakars ar vides un klimata mērķiem, kas Latvijai būs jāsasniedz jau visnotaļ tuvā nākotnē. Uz sarunu es esmu aicinājusi Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā priekšstādātājs vietnieku Mārtiņu Zemīti. Sveicināti! Labdien! Un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas Vides aizsardzības departamenta direktora Rudīta Veseri. Sveicināt! Labdien! Varbūt sākotnēji, Mārtiņ, es vaicāšu jums izskaidrojot lūdzu, kas ir aprites ekonomika. Pirms raidījumas veicu nelielu aptauju savu kolēģu paziņu vidū un lielākā daļa man nemācēja atbildēt, kas ir šis iedziens un kāds tam ir sakars ar vidu un klimatu. Jā, Anita, vistiešākais sakars, ja mēs vēsturiski esam dzīvojuši ekonomikā, ko mēs saucam par lineāro, jeb taisnvirziena ekonomiku, kurā mēs resursus, ko daba un Dievs ir devis, paņemam, izmantojam, pārstrādājam, veidojam produktus, lietojam šos produktus un pēc tam izmetam ārā, tad tie nonāk atkritumos. Tā ir tā sauktā lineārā ekonomika, jeb vecais ekonomikas modelis, kā mēs esam ļoti ilgi dzīvojuši, bet mēs īsti tā vairs dzīvot nevaram, jo mums ir patiešām tikai viena planēta Zeme, bet mēs tērējam it kā mums būtu trīs. Tad aprites ekonomika, jeb tā sauktā cirkulārā ekonomika, nozīmē, ka mēs resursus, ko mēs vienreiz esam no dabas paņēmuši, cenšamies paturēt ekonomikas apritē pēc iespējas ilgāk. Reciklējot, pārstrādājot, atkal izmantojot, lai resursi, kas vienreiz ir no dabas paņemti, viņi palikt pēc iespējas ilgāk ekonomikas apritē un pievienot vērtību. Nu, tās ir varbūt tās divas lielākās atšķirības. Protams, ja jūs jautāsiet, vai mums ir pilnīga aprites ekonomika nav, nekur viņi nav, vai viņi būs ātri, viņi nebūs ātri, bet tas, ko mēs varam pateikt, ir, ka tas ekonomikas modelis, kā mēs to esam līdz šim pazinuši, tas tā lineārā ekonomika īsti vairs nedarbojās. Mēs vairs nevaram atļauties dzīvot tāda veida ekonomikā. Mhm. Vesers kundze, jums arī tā šķiet, nevaram vairs dzīvot tā kā līdz šim ir jāmainās? Pilnīgi viennozīmīgi, jā, tāpēc, kad mēs tomēr esam dzīvojuši kā tāda kārtīga patērētāja sabiedrība, kas tiešām izmanto resursus, daudz tērējam, nedomājam, kur tas pēc tam paliek un kas ar to notiek. Un rezultātā no jārēķina to, ka cilvēku skaits nemitīgi aug un aug uz planētas, tai pašā laikā pat planēta nepaliek lielāk un arī resursi ir tik, cik ir, un viena daļa no viņiem ir neatjaunojama. Līdz ar to, ļoti ierobežotā daudzumā, kas attiecīgi prasa pieņemt citādākus lēmumus, kā mēs viņus izmantojam. Un ja mēs dzīvojam tajā lineārajā modelī, tad pāriet uz šo apļveidu modeli, kad faktiski pēc iespējas ilgāk, kā jau Zemīša kungs minēja, izmantot resursus, noturēt šai saimnieciskajā apritē un atgriezties atkal ar to, ka mēs izmantojam vēl un vēl, jo ir vesela rinda dažādas cilpas, ko mēs varam veidot, lai pēc iespējas mazāk paņemt no dabas jaunas resursus un pēc iespējas mazāk apglabāt šos atkritumus, ko mēs radām, jo te ir vēl viena lieta, ko mēs parasti aizmirstam. Arī šeit tiek izmantot zemes resursi, tātad resursi, kur ļoti, ļoti ilgstošu laiku nevar izmantot pilnīgi nekam citam. Jūs runājat par atkritumu poligoniem? Jā, tieši tā. Zemīša kungs, nu pat faktiski pat pagājušajā nedēļā Eiropas komisija nāca klajā ar ziņojumu, kurā Latvija tika kritizēta par aprites ekonomikas ieviešanas tempiem. Vai jūs varētu paskaidrot, kāpēc Latvijai nesekmējas šis process? Jā, nu ja mēs paskatāmies uz Eiropas Savienību kopumā, tad mēs redzam, ka aprites ekonomikas īpatsvars, jeb to resursu īpatsvars, kas tiek atkal atkārtot izmantot, ir kaut kur apmēram 12-13% Eiropas Savienībā kopumā. Un tad, ja mēs paskatāmies dažādās valstīs, to starp Latvijā, šis rādītājs, protams, ir ļoti dažāds. Jā, atkarībā no vēstures, no ekonomikas struktūras. Un Latvijā šis rādītājs šobrīd ir apmēram 4,3%. Tad mēs tos materiālus, ko mēs izmantojam, apmēram 4,3% mēs izmantojam tādus materiālus, kas jau ir iepriekš izmantoti. Ja? Un šis salīdzinot ar Eiropas vidējo rādītāju nav tas labākais rādītājs. Ja? Un kas ir vēl diezgan interesanti, nu interesanti varbūt tādā netik ļoti pozitīvā nozīmē, ka mēs pastāmies uz pēdējo 10 gadu perspektīvu. Ja? Garākā perspektīvā, tad it kā vajadzētu būt tā, ka ņemot vērā mūsu politiku, ja? Mūsu lēmumus, virzību uz zaļo kursu, mums it kā vajadzētu vairot šo te aprites ekonomikas īpatsvaru, tad šo materiālu apjomu vairot. Un Latvijā ir, diemžēl, tā, ka viņš no kaut kur mazliet virs 5% ir samazinājies līdz
mazliet virs 4%. Un līdz ar to ir tā, ka izskatās no šiem kopējiem cipariem, izskatās, ka Latvijai diezgan nopietni ir jāpieliek apkrituma apsaimniekošanā. Ja, bet tā ir tikai viena daļa no risinājuma. Vislabākie atkritumi ir, protams, tie, kur nekad netiek radīti. Ja? Un mēs zinām, ka Latvijā, salīdzinot Eiropas vidējo, atkal uz vienu iedzīvotāju sadzīves atkritumu skaits ir gan nu, niecīgs. Ja? Viņš, protams, ir atkal, un atkal šeit ir atkal statistika, tas nav jauki, ka uz vienu iedzīvotāju ja, pēdējos gados atkritumu daudzums ir palielinājies. Ja? Ka Latvijai nav pilnīgi izdevies atsaistīt to ekonomikas izaugsmi no vairāk atkritumu radīšanas. Ja? Šis tās augtais decouplings. Un šeit droši vien ir visādi iemesli, dažādi iemesli, daļa arī objektīvi iemesli. Es domāju, ka tur ir cilvēku uzvedība, ja? ir viens, otrs arī kaut kāda politikas stimuli. Ja mēs paskatāmies, piemēram, uz depozītu sistēmas ieviešanu, ja, kas Latvijā beidzot ir ieviest, un kas ir ļoti labi, bet viņi ir ieviest salīdzinoši vēlāk, salīdzinot daudzām citām Eiropas valstīm. Ja. Līdz ar to, nu, šeit arī kaut kur pa vidu veidosies šis skaidrojums. Ja, un mēs droši vien sarunas gaitā varam arī mēģināt atšķirtināt tos iemeslus, kāpēc šie rezultāti ir tādi, kā viņi šobrīd ir. Vesers kundze, vai jūs piekrītat kritikai? Un kur ir tā problēmas sakne, kāpēc Latvijai? Kā es sapratu no Zemīša kunga, ir pat tāda tā kā lejupējoša tendence tās aprits ekonomikas ieviešanā, ja mēs skatāmies uz tiem procentiem, ko viņš minēja. Ja mēs runājam par to lejups slīdi, tad varbūt par to varētu diskutēt, bet skaidrs ir viens, ka nav augšupēji. Un faktiski šeit mēs runājam par resursu efektivitāti, par resursu efektīvu izmantošanu, un diemžēl tur mēs varētu noteikti vēlēties vairāk. Jo būtu jāpārdomā, kādas resursi, cik daudz, un jā, šī tendence tiešām ir tāda, ka visu laiku tas ir sasaistīts, kad arī rēķina visu šo efektivitāti pret resursiem, ko mēs ņemam no apkārtējās vidas, lai radītu kaut ko jaunu un tās iegūtās vērtības, ja pievienotās vērtības, tad viņiem būtu jābūt atsaistītiem, bet realitātē šobrīd vēl mēs līdz tam neesam tikuši. Un jāatzīmē, ka tiešām Latvijas sabiedrība ir dažu gadu laikā kļūst par tādu diezgan aktīvu patērētāju sabiedrību, jo atkrituma apjoms uz vienu iedzīvotāju pēdējos gados ir, diemžēl, audzis par spītam, kad ir vesela rindarība pasākuma veikt, lai samazinātu šo apjomu, bet tad šis te līdzsvars nav īsti. Kā jūs to skaidrojat, kāpēc? Cilvēki ir pieraduši, ka rocība atļauj tērēt vairāk un ļoti bieži vienkārši iegādājās preces nepārdomātā veidā, iegādājas vajag vai nevajag, tērē ļoti īsu laiku, mēs taču visi mīlam mainīt savus gadžetus un mobīlos tālruņus un visu pārējo uz modernāk, jaunāk, labāk nemaz nepadomāt, vai mums īstenībā to viss arī vajag tādā veidā. Un rezultātā arī vēl ņemot vērā, kad diezgan daudz iegādājas tādas vienreiz lietojamas preces ātri, lēti, un tad jau mainīsim, un rezultātā mēs nonākam pie tā, ka resursi netiek efektīvi izmantot. Ka mēs daudz patērējam īsu laiku un ātri izmetam. Vai preces galu galā tomēr arī, nu tai pašā Latvijā, piemēram, jau nu neražo mobīlos tālruņus, dators un tam līdzīgi, bet mēs zinām, ka visa kopējā tendence līdz šim ir bijusi gan Eiropā, gan pasaulē tā, ražotāji ir ieinteresēti, lai prece tiktu ātrāk, pēc iespējas ātrāk nomainīt ar jaunu, aizvien attīstītāku gadžetu. Vai šobrīd ir tāda kopējā izpratne par to, kad lietai ir jākalpo, nu tā kā savu laiku bija, ka tu vienreiz nopirk ledusskapi, tad jau viņš tev, tā teikt, tik nodots mantojumā tei vai nākamai paudzē. Vai šī domāšana sāk atgriezties vai nē? Jā, nu, ja mēs runājam par tādu Eiropas kopējo politiku, tad šī te ražot izturīgākas lietas, kas ilgāk kalpo tiesības labot lietas, jo mēs zinām, ka ir arī tāda sadzīves elektronika, kur nemaz nav izlabojama. Nu, viņa beidz savu mūžu un tad pēc tam nu, viņa nav labojama. Mums bija ļoti nesen interesanta diskusija ar Latvijas modas industriju. Un šajā tā industrijā runāja par tekstilu, kas arī, starp citu, Eiropā katru gadu, katrs no mums 11 kg tekstila apģērba, lietot apģērba izmet ārā. Tad šeit ir Eiropas tekstila stratēģija, ja, līdz 2030. Gadam, kur paredz, ka vispirmām kārtām ražotājiem būs pienākums ražot tādus apģērbus, kas mums kalpo ilgāk, ko mēs vienkārši varam, kas ir izturīgāk, ja, kur ir labāks šķiedrs, ko mēs varam ilgāk vilkt paši vai nodot otraizējai izmantošanai, un tāpat ļoti daudzās citās nozarēs, ja, kas attiecas uz iepakojumu. Ja. Liela daļa mūsu atkritumu ir iepakojums. Mums ir vienreiz un otrreiz un trešoreiz un papīrs un plastmas un vēl kaut kas apkārt, kas pēc tam nonāk, jā, nu,
Pēc tam tas nonāk, tas ļoti īsu laiku kalpo marketingam. Ja? Šeit ir diezgan daudz dažādas arī Eiropas līmeņa dokumentu un stratēģijas, lai tekstila nozare būniecībā, ja mēs pastāvamies uz būlaukumiem, kas tur notiek, vai būniecības materiāli tiek maksimāli savākt, sašķirot, atkal izmantot. Tur, kur es braucu uz mājām regulāri, ja? Mums tur dažas vācu liels veikala ķēdes būvē savus veikalus, un es tā intereses pēc šad tad paskatos, kas notiek tajā būlaukumā. Un jāsaka, ka visu cieņu vāciešiem ja? un Latvijas būvniekiem, bet tur ir ko pielikt. Ja? Mums ir aprits ekonomikas principiem, kur augt Latvijā. Un tādiem žēl daudzās nozarēs, kā Vesteres kundze jau teica, mūsdienu patērētāji sabiedrībā, ja. Kur mēs esam orientēti uz to gala produktu, bet mēs neesam nepadomājami, kā tas produkts ir radies un kas ar viņu notiks pēc tam, ka mums viņš vairs nebūs vajadzīgs. Īstenībā tas atstāja ļoti lielu klimatisko pēdu. Ja? Sabiedrības attieksme, kaut kā izglītība par vidas jautājumiem, izpratnē par to, kur nonāk tie produkti, kurus mēs patērējam. Kāpēc klibo šī? Tas ir vidas izglītības jautājums vai tas ir tāds dzīvesveida jautājums, jūsuprāt? Es drīzāk teiktu, ka tas ir dzīvesveida un pieredumu vai ieredumu jautājums, jo, ja mēs pastāmies uz skolas vecuma bērniem, pat uz bērndārs bērniem un arī jau jauniešiem, tad viņi ir daudz atvērtāki visām šīm pārmaiņām un skolas jaunatnēji tiek arī stāstīts, skaidrots, varbūt nevienmēr tais vārdos saucot, bet rādot piemērs, ko mēs varam darīt, kā mēs varam neradīt atkritumus. Jo mēs ļoti daudz runājam par to, ko tad darīt ar šiem atkritumiem, kā labāk pārstrādāt, kā labāk sašķirot, bet šobrīd būtu jāmaina tā domāšanas paradigma un jāiet uz to, ka mēs skatāmies, kā neradīt šos atkritumus, kā mēs pēc iespējas mazāk viņus varam radīt. Un jāatzīst, ka skolnieki tie ir vislabākie mācītāji, lai nodot šo visu savu redzējumu saviem vecākiem. Nu, un vecāki jau parasti ir atsaucīgi pret saviem bērniem šais jautājumos. Varbūt daudz grūtāk ir ar to paudzi, kas jau tomēr ir ieradus un gadiem dzīvojis savādāk, un tur šos domāšanas principus ir gana grūti mainīt, jo viss, kas ir jauns, tas liekas kaut kas tāds, kas ir grūti, uztverams, saprotams, un vai nu tiešām tā notiks, bet sabiedrības domāšana mainās ne ļoti strauji, varbūt mēs visi gribētu, lai tas notiktu straujāk, bet to arī pasaules praksa pierāda, kad ir vajadzīgs laiks. Un šai ziņā tomēr mēs varētu teikt, ka mēs diezgan aktīvi mācāmies mainīt. Jā, šobrīd Latvijā no šī gada sāku strādāt gan depozīta sistēma, gan atkritumu šķirošana ir ļoti aktīva, bet mēs ik pa brīdim skatāmies, cilvēki sūkstās par depozītu sistēmu, sakot, ka tas veids nesot pietiekoši moderns, no otras puses bioloģiskās šķirošanas atkritumu poligona taisās ciet, jo cilvēkiem nesot ne prasmes, ne arī, vienkārši vēlmes šķirot atkritumus tādā veidā, lai viņi būtu pārstrādājami otrreiz. Vesteres kundze, ko darīt? Vai jums ministrijā ir kāds plāns, ko tad iesākt? Šeit ir vairāk aspekti, kas ir jāņem vērā. Ja runājam par šo cilvēku vēlmi šķirot un viņu gatavību un arī to darīšanu, tad, protams, viens ir, cik viņiem ir šī informācija, cik ir zināšanas un izpratne, kas notiks tālāk, kāpēc viņi to dar, kāda ir iegūma. Jo katram cilvēkam būs pilnīgi cita motivācija. Viens būs aiz pārliecības, cits tāpēc, ka tas ir labi apkārtējai vidē, resursiem un sabiedrībai kopumā. Un cits varbūt to darīs tikai tāpēc, ka viņi motivēs maciņš, respektīvi izdevumu un maksājumu, kas ar to ir saistīti. Tāpēc, protams, ir jāstrādā pilnīgi visām grupām un jāskaidro visiem. Sistēmai ir jābūt vienkāršai, gan skaidrai, saprotamai un jābūt ir informācijai, jo bieži vien mēs grākam ar to, ka varbūt gan atkrituma apsaimniekotāji, gan pašvaldības nepietiekam skaidro saviem iedzīvotājiem, kāpēc vajag šķirot, kāds būs iegūms, kur tas viss nonāks, kāpēc, teiksim, atsevišķās mašīnās tiek sabērti kopā sašķirotie atkritumi. Jo tādā brīdī, ja šī skaidrojuma nav cilvēkiem, ir priešredz, ka es tad kaut ko darīju, šķiroju un rezultātā tāpat viss sabar kopā un kopā apglabā, kas nevienmēr tam atbilst, jo šobrīd ir gana modernas arī mašīnas un tehnika, kad var sabērt vairākas frakcijas kopā un tad kopīgi pāršķirot mašīnās iekšā ar speciālie nodalījumi, bet cilvēks to nevar zināt, ja viņam šo neskaidro.
Un attiecībā par to, kad atsevišķās vietās pašvaldības vai atkrituma apsaimniekotāji šos šķirošanas punktus var ciet un saka, nē, nu te visi sabar kopā, tur viss tik netīrs un nejauks. Tas ir, protams, vieglākais ceļš – paņemt kaut ko slēgt un vairāk neko nedarīt. Bet pats būtiskākais būtu turpināt skaidrot sabiedrībai, pieņemt, ka sākums ir grūts un sākumā būs vienmēr tā, ka nu, kāds iemetīs kaut ko ne tādu iekšā un ne tādā veidā. Man godīgi jāatzīst, kad es arī aizēju pie šī dalītās vākšanas konteina un redzu, kas tur reizēm ir iemests iekšā. Nu, tas ir diezgan skumšs skats, bet tam ir vajadzīgs laiks, tam ir arī tās sabiedrības, kas ar to ir strādājuši gadiem, ir gājuši cauri un vienkārši ar pacietību jāpied šiem lietām, jāskaidro, jārāda un vienkārši jādara, nevis aizslēgt. Tas ir vienkāršākais ceļš. Bet ne labākais. Jā, tas laiks, kas ir dots saistībā ar dažādiem Eiropas komisijas direktīvām un dažādiem citiem lēmumiem. Cik tad ilgs ir tas laiks, kas ir paredzēts tam, lai Latvijā būtu sasniegts tas nepieciešamais aprits ekonomikas līmenis? Nē, nu nepieciešamais aprits ekonomikas līmenis droši vien ir 100%. Nekad nebeidzās, jā, un Eiropas komisija ir arī plāns par atkritumiem zero waste, jā, nulles atkritumu plāns līdz 50. Gadam, tā kā līdz ar to, kas saka, ko darīt vienmēr arī tām sabiedrībām un tām valstīm ekonomikām, kas ir stipri tālāk nekā Latvija, ir arī tām ir ļoti daudz ko darīt. Bet runājot par to motivācijas faktoru, īstenībā maciņš ir ļoti ļoti spēcīgs motivators no uzvedības ekonomikas, jā, uzliekot arvien lielākus, piemēram, dabas resursu nodokļus un padarot nešķirotus atkritumus arvien dārgākus. Ja? Viena otra mājasaimniecība jau, kā saka, sāk domāt, vai ne, vai tiešām nu, kā saka, tas maciņš nekļūst pārāk spiedīgs, tas spiediens maciņā. Tā kā tas nav slikts veids, kā to darīt, padarīt atkritumu, teiksim, nešķirošanu, ja? Vai vienkārši izmešanu kopīgi, vienkārši dārgu. Ja? Tas nav slikts veids. Un protams, ir dažādi rādītāji. Ja? Mums bija viens rādītājs, ka Latvijai ir jāpārstrādā vismaz puse no sadzīves atkritumiem, ja, līdz 2020. Gadam, ja, Latvija šobrīd ir apmēram kaut kur 40% no atkritumiem tiek pārstrādāt. Ir jāsaka, ka tas ir strauji pieaudzis, ja, pēdējos gados ir ļoti strauji pieaugums, tur tiešām Latvija ir jāuzslavē. Tas, protams, prasa arī lielas investīcijas, ja, šobrīd ir notikusi ne tikai depozīta sistēmas ieviešana, notikusi arī reforma atkrituma apsaimniekošanā, samazinot to poligonu skaitu, ja, līdz ar to mazākā poligonu skaitā tu var veikt investīcijas, ja, kuras ir vajadzīgas, kas, protams, ir lielas investīcijas. Ja, un šeit arī Eiropas Savienības fonda līdzekļi ir labi izmantoti un arī nākošajā periodā būs pieejami. Bet atkarībā no dažāda veida, teiksim, atkrituma veidiem ir ļoti dažādi šie kritēriji. Un protams, to kritēriju mērķis jau nav kādu valsti sodīt vai iekasēt kaut kādas nu, teiksim, maksājumus Eiropas budžetā, bet tas mērķis ir dažādos veidos motivēt, stimulēt. Ja. Es pieminēju nodokļus no šā gada sākuma Eiropā ir ieviesta tās augstais plastikāta iepakojuma nodoklis, ja valstis, kā saka, nepārstrādā plastmas iepakojumu, tad dabū maksāt Eiropas Savienības budžetā, teiksim, zināmu naudu, ja, kas ir viens no Eiropas Savienības. Latvija maksā daudz? Pietiekam. Latvijai tātad šis maksājums sastāv 20,8 miljonus eiro gadā. Nu, ievērojot, teiksim, dažādas apsvērumus, mums ir arī nosacīt iedot atlaidi 6 miljonu apmērā, bet arī 14,8 miljonu ir gana daudz. Rīcības plāns aprits ekonomikai 2020-2027. Šobrīd pasaulē ir ļoti strauji mainījusies ģeopolitiskā situācija saistībā ar karu Ukrainā. Arī tiek pārskatīti dažādi mērķi energoresursu atjaunojamās enerģijas jomā. Vesers kundze, vai šai plānā ir veicamas izmaiņas, vai tādas jau ir veiktas, kā būtībā mainīgā situācija to ir ietekmējusi? Plānā šobrīd nav nekāda grozījuma vai labojuma veikt. Nu, tiek izvērtēts, vai tas būtu nepieciešams, bet faktiski šī situācija tikai ir pastiprinājusi šo nepieciešamību pāriet uz aprits ekonomiku un atsevišķas lietas varbūt darīt daudz veiklāk un ātrāk, nekā tas bija domāts un paredzēts iepriekš. Jo tas vēl vairāk ir pastiprinājis šo te pirmkārt resursu nepieciešamību un pieejamību, jā, un jārēķinās, kāda resursa mums ir, kāda nav, kas mums ir jāiepēr, kādas ir šīs piegādes, loģistikas, teiksim, gan izmaksas, gan temps un ātrums un pieejamība, kas vēl vairāk pastiprina to, ka ir jādomāt,
kā mēs šos resursus izmantojam, kā mēs lietojam tās preces un kā mēs viņus izvēlamies. Tā kā faktiski tas tikai veicina vēl vairāk domāt par to, ko un kā mēs iegādājamies un tērējam. Attiecībā par valdības lēmumiem, aprits ekonomikas šis te nosacījumi principi, piemēram, uz tiem lēmumiem, kas attiecās šobrīd vidas organizācijas šausmīgi iebilst pret to, ka tiks vairāk cirsti meži, šķeldē un tam līdzīgi. Tam ir tāds tieši sakars ar šiem te plāniem ar aprits ekonomiku. Tas vairāk ir saistīts ar citu veidu dokumentiem, ar citu veidu plāniem, kas saistās ar klimatu pārmaiņiem un energoefektivitāti un energoresursu patēriņa, tātad ar saucamo NEKP plānu, kurš arī tiek šobrīd vērtēts un izvērtēts, lai saprastu, kādi tālākie soļi un attīstība būs uz priekšu. Un attiecīgi tad arī tiks ņemt vērā šī aspekta. Mārtiņ, jūs minējāt šo te Rīkstes principu aprits ekonomikas ieviešanā proti lielākus nodokļus. Vai pastāv arī burkāna princips? Jā, lai mainītu valstu uzvedību, cilvēku, mājasaimniecību, firmu uzvedību, ir vienmēr vajadzīgi abi. Ir vienmēr vajadzīga Rīkste, kur, kā saka, Ja tu nedarīsi, tad par to draudēs sots, bet otrs vienmēr ir vajadzīgs arī dažādi veidi stimuli un dažādi veidi burkāni. Un aprits ekonomikai, protams, ka ir pieejami dažādi veidi burkāni, arī es jau pieminēju, gan Eiropas Savienības fondu ieguldījumu izskatā, gan arī dažādu veidu, teiksim, pozitīvo marketinga ieguvumu izskatā, jo firmas sevišķi šobrīd, kad šie tie ESG principi vai vides, sociālie un pārvaldības principi kļūst arvien būtiskāk, firmām ir svarīgi būt zaļām, un ir sevišķi, teiksim, tās firmas, kuriem ir mātas uzņēmumu Skandināvijā, tas ir ārkārtīgi būtiski, ka viņi šos te aprits ekonomikas principus ievēro, tad arī šādā veidā, teiksim, no tirgus pieprasījuma. Un ja mēs pastāmies pētījumos, tad mēs redzam, ka jaunā paaudze, Z paaudze, nu jau arī pēc tam Y paaudze, par to gan vēl nav tik daudz pētījumu, bet šī paaudze sāk arvien vairāk izvēlēties lietas, kuras ir pārstrādātas. Viņiem ir ārkārtīgi būtiski tas, kā viņu dzīvesveids, tas, kā viņi dzīvo, ko viņi pērk, ko viņi patērē, īstenībā kādu ietekmi tas atstāja uz vidi un planētu. Un šķiet, ka tas īstenībā dod tādu zināmu cerību. Un tas burkāna efekts, ko dod patēriņu, pieprasījuma efekti, ka patērētājs sāk izvēlēties ilgspējīgi lietotas, ilgspējīgi ražotas preces, ka viņi izvēlās iet ar savu burciņu un ieliet krējumu, nevis pērk plastmasas krējumu, un tas arvien kļūst populārāks. Protams, ka mēs esam tikai speram pirmos soļus tajā visā, un ir valsts, kas ir drusku tālāk, un sabiedrības, kas drusku tālāk nekā Latvija, bet īstenībā šie abi divi, pamatīgi arī Rīkste, un trakni burkāni. Tās ir tās divas lietas, kas kaut kādā veidā... Kā jūs no ministrijas viedokļa redzat to burkānu principu aprits ekonomikas ieviešanā? Tātad, ja mēs runājam par to burkānu principu, jau es noteicu sākt ar burkānu nekā ar Rīksti. Viennozīmīgi tas parasti vairāk motivē cilvēks. Pirmkārtam cilvēkam ir jāsaprot, ko un kāpēc mēs daram. Tātad tas ir informācijas jautājums, tas ir izglītošanas jautājums, šīs te... pieejamībā par to un jāatzīst tā, kad arī izstrādāt šo plānu, likās, ka mums ir nekā jau mums nav, kā parasti latvieši mēdz teikt, bet tajā pašā laikā mums ir ļoti daudz pat spoža piemēra, kā tad aprits ekonomikas princips īstenot un kā uzņēmēs no tā iegūst dažādas bonusus un papildus gan ieņēmumus, gan visu pārējo. Jautājums, cik pārējie par to zina vai šie uzņēmumi dalās ar to pieredzi? Vienu tādu uzņēmumu? Mēs varam ļoti daudz saukt uzņēmumus, kur arī, teiksim, šis te gan industriālās simbiozes jautājums, gan aprits ekonomikas principi tiek piemērāti, piemēram, ražojot no alus drabiņām cepums, kas ir ļoti pieprasīti, Valmiera mūžu piemērs. Mēs varam runāt par piena spēku, kā tad no piena sūkalām, bet mēs varam runāt arī par veselu rindu dažādas citādu veidu arī pakalpojumiem, uzņēmumiem un vienkārši, kur šie principi tiek ieviesti, jo uzņēmums to,
uzskata par savu tādu godu jautājumu, cieņas jautājumu, reputācijas jautājumu. Un jāatzīmē, ka šobrīd ir vēl viens tāds aspekts, kas būtu jāvērtē. Šobrīd tātad Eiropas Savienības līmenī tiek izstrādāts, un Pasaules Banka, piemēram, jau ilgstošu laiku ir vērtējis, kādiem projektiem dot priekšroku, piešķirot dažādus finansiālos atbalstus. Jā. Un šī gadījumā diemžēl jūs jāpārtrauc, es saprotu, ka mums ir šeit tēma, tāda pietiekoši plaša, par kur mēs varētu runāt vēl un vēl, bet šoreiz es teikšu paldies Mārtiņam Zemītim, paldies Rudītei Veserei. Paldies arī jums, cienījamie skatītāji, domāsim par vidi, dabu un arī aprits ekonomiku. Visu labu!